Ziemas augstajos mēnešos siltums un rūpes ir vajadzīgi ne tikai cilvēkiem, bet arī mūsu četrkājainajiem draugiem. Par tiem, pret kuriem liktenis bija skarbs un atstāja bez pajumtes, rūpēs Daugavpils dzīvnieku patversmes gādīgie darbinieki. Šobrīd viņu paspārnē ir apmēram 70 kaķi un gandrīz 30 suņi. Katram dzīvniekam ir savs liktenis. Kādam nekad nebija māju un mīloša saimnieka. Citam bija labākais cilvēks pasaulē, bet nu viņš ir devies mūžībā. Vēl kādu nodeva vienaldzīgi izmetot uz ielas. Patversmē par visiem astainajiem labi rūpējas, ārstē, baro un, ja paveicas, arī atrod jaunus saimniekus. Visvieglāk to izdarīt mazajiem. Šobrīd patversmes bērnu silīte ir tukša, visi kakēni un kucēni ir iekārtoti. Diemžēl gadās arī tā, ka dzīvnieku pēc adopcijas atgriež atpakaļ. Vai arī viņam ir ļoti grūti sameklēt jaunas mājas, jo iepriekš piedzīvotais atstājas dziļas rētas raksturā un uzvedībā. Vairāki suņi un kaķi te dzīvo gadiem ilgi. Tomēr nevienam šeit neatmet ar roku un līdz pēdējiem cīnās par labu iznākumu. Pašvaldība finansē dzīvnieku uzturēšanu, barošanu un ārstēšanu. Tomēr šie līdzekļi ir ierobežoti. Palīdzēt patversmē atbalstīt un izglābt pēc iespējas vairāk ķepaiņu var ik viens nevienaldzīgais cilvēks. Mēs, protams, esam ļoti, ļoti pateicīgi visiem, kas mums palīdz. Pie mums var atbraukt un atvest dāvanas, ja ir vēlmē. Tas ir, nu, principā, jebkura barība, gan sausa, gan konservi, gan naturāla barība. Paklāji, visi dvieli, nu, viss, kas var derēt dzīvniekiem, viss var vest. Tā kā liels paldies visiem, kas mums atbalstā. Mēs esam ļoti pateicīgi un priecīgi, ka mums tad ļoti labi iedzīvotāji un ļoti atsaucīgi un mums tiešām tā, nu, palīdz mums. Iepazīties ar Daugavpils dzīvnieku patversmes dzīvi un iemītniekiem tuvāk var tās mājas lapā labsdraugs.lv. Un atcerieties, lai arī cik labi par dzīvniekiem nerūpētos patversmes darbinieki, labākā dāvana, ko var sagādāt četrkājieniem, ir drošas mājas un mīlošs saimnieks. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.